Gulbenē 1. septembrī notika Latvijā vienīgā regulāri kursējošā šaursliežu dzelzceļa jeb bānīšu svētki. Jau 115 gadus bānīts veic maršrutu no Gulbenes uz Alūksni, bet šī gada diena ir īpaša, jo tika atklāts arī izglītojošais un interaktīvais centrs dzelzceļš un tvaiks. Stacijas ēkas pirmā stāva divās zālēs atrodas vairāk nekā 20 dažādas interaktīvas un izglītojošas ierīces. Tur apmeklētāji var kļūt par mašīnistu, izmēģināt, kā darbojas dīzeļdzinējs, trīša mehānisms, kā arī nofotografēties kā vēsturiskas lokomotīvas vadītājam. Šis te konkrēti makets tapa 2017. Gada janvārī, tad viņš bija pirmo reizi uzzīmēts uz papīra, ja, un Tad pēc tam vēl ar vairākiem cilvēkiem mēs ķeramies pie šīs idejas realizēšanas. Nu, beigās nonāca tā, ka tas makets nonāca šeit Gulbenē. Tad mēs mēģinājām atainot tādu izdomātu Latviju, ja tas nav precīza kopija, bet tas ir izdoma, kā tad Latvija var izskatīties mūsdienās vai pagātnē. Tad dzelzceļa modelisms ar to arī atšķiras, ka katrs cilvēks, kurš ar to nodarbojas, var izdomāt kaut ko savu, kādu viņš grib redzēt mūsu zemi. Mūsdienās bānītis ir kļuvis par turisma apskates objektu, tomēr bānītis vien neaprobežojas ar pasažieru pārvadājumiem. To ir iespēja izmantot arī dažādām aktivitātēm. Tie pirmsākumi bija tālais 1903. Gads, kad šī līnija bija atvērta, un tā līnija, protams, bija garāka no Pļaviņām uz Madonu, uz Gulbeni, uz Alūksni, tālāk uz Apju un uz Valku. Viņa 210 km bija gara. Un šodien ir saglabājusies tikai šī 33 km, un es domāju, ka visa Latvija ir lepna ar to, ka tā ir tieši vēsturiskā līnija, kas tur, kur viņa tika uzbūvēta, tur arī viņa šobrīd stāv, un teiksim, nekur nav kustināta. Gulbenes novada turisma un kultūra vēsturiskā mantojuma centra vadītāji ir atslēgas persona šī projekta realizācijai, piesaistot papildu finansējumu no vietējiem uzņēmējiem. Īpaši Latvijas simtgadē, kad mēs atklājām dzelzceļa stacijā izglītošu un interaktīvu centru dzelzceļš un tvaiks, jo tas ir tāds unikāls un vairāk kā 60 cilvēku kopdarbs visā Latvijā, un cerams, ka piesaistīs ļoti turistus. Dzelzceļa stacija ilgstoši stāvēja tukša, un lai viņu atdzīvinātu, tad šo ideju, kad vajag kaut kādu centru veidot, tajā pateica viens uzņēmējs, un līdz ar to, protams, uzreiz iedomājas, ka tas varētu būt dzelzceļš un tvaiks, jo saistīts par dzelzceļa lietām, un tā arī viņš aizgāja. Un prieks par to, kad vairāk kā 40 vietēji uzņēmēji un pat nu, ļoti daudzas kompānijas mūs atbalstīja šo, arī finansiāli palīdzēja šīs iekārtas, lai viņas būtu, un līdz ar to tā centra tapa. Apstiprinot novadu pašvaldības budžetu šim gadam, centra dzelzceļš un tvaiks izveidēja tikai ieplānoti 47 000 eiro. Plānots, ka 20 000 eiro centrs nopelnīs šā gada darbības laikā. Jā, protams, šī tikai pirmā kārta. Ļoti drīz es domāju, ka arī būs kafejnīca pirmajā stāvā tā, lai atbraucot uz šajien turisti un tiepat tās gulbenieši vietējie, lai var paspēlēt šīs interesantās interaktīvās spēles, lai var labi atpūsties, lai var iedzert kafiju, pasēdēt un pavadīt kādu dienas daļu. Un es domāju, ka nākošajā gadā, ja viss izdosies finansiāli un Latvijas dzelzceļš mūs atbalstīs un būs atbalstītāji arī kā šajā pirmajā kārtā, tad otrā kārta tiks realizēta noteikti kaut kad nākošgad uz rudens pusi. Nākošgad ir ieplānots labiekārtot stacijas otro stāvu izmantojot informācijas, tehnoloģijas un robotiku. Viena no panākuma atslēgām projekta izveidē ir sadarbība ar Latvijas dzelzceļu. Dzelzceļa tematika nu, atstāja kaut kādu nogulsnēm par to, kas bija dzelzceļš, kā viņš darbojas, varbūt kas būs dzelzceļš. Un var būt, ka kāds no tiem, kas šodien pirmo reizi apmeklē no jaunajiem censoņiem, izvēlēsies savu dzīvi turpmāk saistīt ar dzelzceļu, kāpēc gan ne. Jo Gulbene un dzelzceļš tā ir tad kopēja vēsture.